Un bija kāda pusdienas laiks, kad mēs ar sieviņu aizgājām paēst pusdienas kopā. Un pēc tam viņa aizgāja uz darbu, un es devos tā arī uz mājām un lūdzu Dievam. Dievs varbūt ir kāds ceļam, ko es varu uzrunāt. Pastāstīt par tevi, Jēzu, parunāties. Un es eju un lūdzu un skatos riņķī, un pēkšņi nāk, tā no šķērsvielas iznāk pretī tieši viena sieviete, kuras biju pazinis agrāk no kāda laika. Un es apjautāju, kā iet, vai viss kārtībā, un vai viss tā pat, un viņa saka, jā, jā, pa lielam, viss labi. Es saku, veselība arī, viss kādi nekas nekaiši. Viņa saka, nē, īstenībā nē, bet pēc ārpus, nu, nepateiks. Viņa tiešām tāda zolīdz tālt, viss, nu, liekas, nekā nekaiši. Bet viņa saka, ka nē, ka viņai sirdī operāciju uztaisīja un vārstu nomainīja. Un tagad viņai pie kustībām viņai sāp. Viņa tiklīdz, kā viņa iet vai kaut ko dara, vienkārši visu laiku sāp. Un es prasu, vai es drīkst aizlūk par jums. Un viņa saka, jā. Nu, labi, es tur arī aizlūdzu par viņu. Un tālāk, nu, tāds vēl nedaudz ceļš, kur es viņu varu pavadīt līdz viņas mājai, jo tas tur pat būtībā metri 50-70. Un mēs tā vārds pa vārdam ejam tālāk un sākam runāt vairāk par ticību, par viņas ikdienu, ka vai tajā ir Dievs, vai tajā ir lūkšanas, vai lasīšana, vai viņas pazīst Jēzu. Viņa saka, ka bērnībā kristīta ir, nu, tā nesanāk īsti nekur aiziet. Un tā, un es saku, vai jūs esat arī, nu, saņemat Svēto Garu. Nu, mēs zinām, ka ir labi paklausīt Dievam visās lietās. Ir labi, ka mēs atgriežamies ik viens no saviem grēkiem. Ir labi, ka mēs saņemam kristības gan ūdenī, gan Svētajā Garā. Un tas ir labi un vajadzīgs ik vienam. Bez tā, tas ir cits stāsts. Es noteikti kādreiz padalīšos. Un viņi saka, ka nē, ka viņi nezina neko tādu par Svētā Garu kristībām vai par Svēto Garu, kā viņš darbojas. Un es prasu, vai drīkstu aizlūgt arī par to. Un viņi saka, jā. Un tajā brīdī mēs aizlūdzam, mēs aizlūdzam par viņu. Un pēc šīs lūkšanas šī sieviete saķērus roku pie krūtīm. Viņi saka, kas notika? Kas notika? Kas izmainījās? Un viņi saka, tā sāpes ir pazudušas. Viņi saka, kaut kas izmainījās. Es fiziski jūtu, kad ir izmaiņas manī. Viņa saka, man nekas vairs nesāp. Kaut kas notika, un es viņai varu liecināt. Jēzus Kristus, jūs dziedināji tagad. Šur jūs saņēmāt savu dziedināšanu. Un mēs varējām vienkārši turpināt to sarunu, vēl paturpinājām, iedrošināju viņu lūgt, iedrošināju viņu lasīt. Un tas ir iedrošinājums mums ikvienam, ka tā ir patiesībā viņa pavēle. Jēzus saka, viņš neiesaka. Varbūt, ja sanāk, nu, pamēģiniet, aizlūdziet par kādu, vai dziediniet kādu, vai izdziniet ļaunus garus, vai kristīja, tā ir viņa pavēle. Ejiet un dariet. Ejiet. Viņš saka, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes. Tāpēc ejiet. Un šeit es gribu iedrošināt, ka vienu mums iet. Tā ir viņa pavēle. Dariet. Tas ir tik vienkārši kā ejiet. Un viņš pagodinās. Un tas ir viņa vārds, kas tiek pagodināts. Un tas nav nevienā brīdī par mums. Un šī sieviete aizgāja slavējot Dievu mājās. Tā kā slāv Dievam, Dievs ir labs un viņš joprojām ir uzcems. Viņš ir tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Slāv Dievam.